Re, viss ēters ir te! Šā gada beigās pašvaldībām pamatīgi pieaugs izdevumi sociālo pakalpojumu sniegšanai. Noslēdzas deinstitucionalizācijas projekti un beidzas Eiropas Savienības fondu līdzekļi, kas ļāva darboties cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem, piemēram, dienas centros un dzīvot grupu dzīvokļos. Vai pašvaldību maki ir pietiekami biezi, lai iesāktie projekti turpinātos? Par to šodien atbildīgie diskutēja Cēsīs. Turpina Dinī Jemeļānova. Deinstitucionalizācija, jeb tādu pakalpojumu radīšana, kas cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem palīdzētu brīvāk iekļauties sabiedrībā. Latvijā norit jau 8. Gadu. Pārmaiņu ieviesēja vērtē, ka rezultāti jau manāmi. Šiem cilvēkiem mazinās veselības problēmas, daudz atraduši darbu. Atbalsta centram Pērle Cēsīs gada laikā izveidojies apmēram 70 klientu liels loks. Specializētajās darbnīcās šeit to rokdarbi, ko pēcāk var arī pārdot. Ir radusies tāda piederības sajūta cilvēkam, kas bieži vien ir dzīvojis savās četrās sienās mājā, un viņa tā nu, dzīves kvalitāte ir bijusi salīdzinoši zema. Un šo te zaudē cilvēkam un sabiedrībiem kopumā, man liekas, ir ļoti, ļoti... mēs to nevaram, man liekas, ka to nedrīkst darīt. Iesādes uzturēšanai mēnesī vidēji nepieciešami 37 tūkstoši eiro. Vēl līdz šī gada beigām šo finansējumu varēs gūt no Eiropas Savienības fonda, bet kas būs nākamgad, nav skaidrs. Vadītāja vērtē, ka, ja tiešām nāksies taupīt, varētu diskutēt par atteikšanos no individuālajām konsultācijām, bet noteikti ne no dienas aprūpes centra un ne no specializētājiem. Darbnīcām. Šādus centrus neslēgs, taču sāpīgi lēmumi pārskatot pakalpojumus pašvaldībām būs jāveic, prognozē Vidzemes plānošanas reģionā. Turklāt izmaksas tikai turpina pieaugt. Ja 2016. Gadā rēķināts, ka lai vienam cilvēkam ar garīga rakstura traucējumiem nodrošinātu dzīves vietu un laika pavadīšanu dienas aprūpes centrā nepieciešami 7,7 tūkstoši eiro, šobrīd tie jau ir vairāk nekā 18 tūkstoši gadā. Mēs neuzskatām, ka valstī būtu jāfinansē visi pakalpojumi pilnā apmērā. Mēs uzskatām, ka abām pusēm, gan valsts pusē, gan pašvaldības pusē ir jāvienojas par tādiem skaidriem sadarbības noteikumiem šajā te jomā. Šajā visā procesā, meklējot naudu, meklējot efektīvāko veidu, nevar aizmirst par to, ka mēs šiem cilvēkiem apņēmāmies palīdzēt, mēs apņēmāmies viņiem nodrošināt iespējas, un to mums arī jāturpina darīt. Ministrijā plāno sāk diskusijas, lai finansējumu meklētu 2024. Gada budžetā. Vidzemes plānošanas reģionā gan lēš, ka lai gan projekts noslēdzas šī gada beigās, nauda būs iztērēta jau oktobrī. Tātad pašvaldībām deinstitucionalizācijas finansēšanai līdzekļi būs jārot jau šī gada budžetos. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.